Esam Vecdaugavā, un vienā no mūsu projektiem 100 kvadrātmetri, 2 guļamistabas, kabinets, forša plaša viesistaba ar lieliem logiem un saulaino pusīti. Plus mums ir fantastiska liela 10 kvadrātmetru vannas istaba. Vanna, duša, pods, izlietne, viss, kas vajadzīgs, flīzes arī būs, zviežu žāvētājs arī. Protams, viesiem esam padomājuši arī viena sanas kopā ar tehnisko telpu, veitveris un mājā ir iebūvēts šķūnīts iekšā. Iedomājies, kāpēc? Tāpēc, ka tas ir ērti. Tev nav jāizvieto kaut kur šeit, vai šeit, kaut gan rektei arī vairāk sēkas. Bet tā saimniecības sēka ir tieši paslēpta un galu galā, ja gribēs glabāt burkas ar saldo vai burkas ar konserviem, tev arī tur ir vietiņa. Tā kā 100 kvadrātmetru vietā ir pietiekuši daudz vietas. Nu, lūk, ejam apskatīsimies, pastamies uz tām kolonām. Jā, nu, tās kolonas tiešām ir nesošas, spēcīgas un betona pamati. Starp citu, kopņu sistēma, ja nemaldos, Freimans ir ražojis un reklāma jums. Un, jā, nu, Džeki stāstīja, ka šeit kopnes ir veidotas 2 piegājienos un 2 apjomiem, un varēsiet redzēt citos viļģikos, kā būvnieki viņus montēja, ko viņi teikuši. Un, jā, 110 kvadrātmetri, jāsaka tā, ka terasīte aptuveni 30 kvadrātmetri, kopā ar visiem lieveņiem, terasi iekštelpām 149, fantastiskā, tiešām fantastiskā vietā, šodien saulīt mūs lovo, un zābakus redzējāt, makšķere ir, un drīz dosimies laivot.